Turpmākajās minūtēs par aktuālāko preses slējās. Jaunākajā Rīgas apriņķa avīzes numurā dabasgāzes cena nedaudz palutinājusi. Pirmajā pusgadā iedzīvotājiem gāze izmaksās mazāk. No 1. janvāra tarifi samazinājušies par 4% plīclietotājiem un par 6% apkurslietotājiem. Rīgas apriņķa avīze apskata situāciju dažādos Latvijas novados. Otra aktuāla tēma – daži pierīgai acīs. Kādēļ ir svarīgi narkomāniem dalīt šļirces, prostitūtām prezervatīvus un kādēļ dienas vidū pierīgas novada ir tukša no narkotiku varā nonākušiem. Šoreiz par to stāsta HIV un AIDS atbalsta centra dialogs vadītāja Ruta Kaupe. Kā arī brīvajiem brīžiem pie tējas tases Agnese Rakovska degunam ir nozīme. Daudziem neierastā amplua ceturtdien jūdažos viesosies spilgtās grupas Trianas parks soliste Agnese Rakovska. Šoreiz dziedātājs sniegs nevis enerģisku koncertu, bet lekcijā elpo ar pilnu krūti iepazīstinās ar pareizes elpošanas principiem. Tas viss jaunākajā Rīgas apriņķa avīzes numurā. Un kā jau otrdienās, iznācis arī privātās dzīves numurs. Šoreiz galvenā tēma – cik pelna ugunsgrēka zvaigznes. Sadaļā interesanti slavenākās latvietes porno industrijā un tērpi skūpsti un dīvainības Oskara ceremonijā. Un arī ogrēnieši savās paskastītēs šodien var sameklēt jauno ogrēnieti. Kā jau zināms, februāris ir Ogres pilsētas dzimšanas dienas mēnesis, tāpēc avīzē apraksti iz vēstures par Ogres pilsētu, kā arī dažādi saistošie noteikumi un svarīga informācija, jo, kā zinām, tuvojas vēlēšanas.